Re, viss ēters ir te! Ar spraigas pakaļdzīšanās un dramatiskas apšaudes epizodēm. Latvijas kinoteātru repertuāru papildina režisora Matīsa Kažas pilnmetrāžas spēlfilma Pirmais latviešu vesterns Wild East, kur vedīs ceļš. Šodien filmas pirmizrāde. Kā uz Latvijas kino ekrāniem ierakstās vesterna žanra filma, par filmas stāstu, aktiera darbu, un kadrā panākto spriedzi un dinamiku šorīt. Sarunāsimies ar režisoru Matīsu Kažu un ar aktieru Kasparu Znotiņu. Labrīt! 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 Labrīt. Šeit redzēt. Zinu, ka Eiropa sapratīs, Amerika noteikti sapratīs, ja vesterns Latvijas sapratīs, kā ir Matīs par vesterni runājumu. Es domāju, ka daļa sapratīs un daļai, protams, būs jautājumi, kādas kovboja cepures Latvijā 19. Gadsimtā, kas tas tāds vispār ir, bet nu, mūsu atbilde ir tāda, ka mēs spēlējamies nevis pēc vēsturiskās patiesības, bet pēc žanra patiesības principiem, pēc mēs radām savu kino pasauli, kurai ir vēsturi īsti, nu tāds. Attālināts. Kāda ir filmas fabula? Filmas fabula ir tāda, ka mums ir galvenā varona, kur ir, nu, varētu teikt, pietuvināta Austro-Ungārijas galmam. Bārene, kur ir uzaugusi kā reiz Baltvāts barona muižā, un šis te Baltvāts barons ir nolēmis viņu izprecināt piespiedu kārtā, bet viņa īstpirms savas kāzu dienas aizmūka prom, un tad nu vairāki ļoti interesanti tipāži. Tā ir skaitā maniakāls valsts izmeklētājs, kur spēlē Vilis Daudziņš, iluzionistu pāris, kurā ir Agnesa Budovska un Kaspars Znotiņš, kā arī barona rokaspuiši, vagari un visādi citi rīkļu rāvēji dodas viņu meklēt, atrast, lai atvest atpakaļ uz baronu muižu un atgūt arī tās bagātības, kurām viņa ir mantiniece. Ja, nu, kaut ko, es nezinu, no tādu Tarantīnu attālinātu atgādināt to, paskatoties to treileru, cik es redzēju, Kaspar, kā pašam vispār šajā nu, interesantajā kovboju cepuru Latvijas kontekstā iejusties arī, kas tas par varonu vispār, par savu varbūt varonu arī drusku? Nu, mans varons ir galvenā jaunieša, galvenā jaunekļa, tēvs, mēs bijām šķirti, es biju aizsists prom uz Sibīriju, katorgā, ļaunais vācu barons man tā teikt aiztrieca, un tad nu, es satiekos ar savu dēlu jau pēc vairākiem gadiem, kad viņš ir izaudzis, turklāt pie barona izaudzis, un tad, nu, es tur tā vairāk spiedu uz pacifismu un tā, es teicu, es nekādas šautenes rokās neņemšu, un tad es tur tā smalki izslīdēju gar malu. Nepaņēmāt vispār šaujumu rokās, jā? Jā, tikai metam uz nažus. Nu, labi. Bet ir kaut kā mums tiešām iegājies, apmēram, tas formāts, par ko mēs domājam, ja mēs runājam par tādu latvisku kino. Šis varētu būt tāds jauns palēciens vai jauna latiņa tam, ko mēs saprotam un uztveram ar latvisku kino. Es domāju, ka pēdējos gados tas latviskais kino ir diezgan tāds jau palicis pietikami jestars un dažāds. Ka nu jau, un šis gabals noteikti pletīs to priekšstatu par latviešu kino. Matīs, pieļauju, ka jūsu studijas arī Ņujorkā un tai skaitā vispār tad pārpus okeānam, pāri okeānam, ārpus okeānam, zināmā mērā, ir veicinājuši to, nu, to tvērumu, kas ir tajā mežonīgo rietumu pasaules pusē, un tagad uz mežonīgiem austrumiem iznāk drusku to pārcelt, nu, savu veidu spēli, ja, kā pieminējāt. Jā, nu, protams, ka tas, ka es Amerikas kultūra telpā uzturējos vairākas gadus, arī ir kaut kāda iespēja atstājis uz šo filmu, bet man vesterns jau tūs žanrs kopš pusaudžu gadiem un arī dažādas variācijas par vesterni, jo ir arī sarkanais vesterns, jā, ir eiro vesterns, ir vesterni, kur to Āzijas valstīs. Jā. Tas ir ļoti plašs žanrs īstenībā, un tad mums ir, kas, es nezinu, kas Latvijas kontekstā, balterns, kartupeļu vesterns, kā to varētu nosaukt. Itāļiem spagēķi vesterns, jā. Tad mums īsterns, jā. Un jā, tik tiešām ir tā, ka mēs tos vesterna arhetipus, nu tur šērifs, atlīdzības mednieks un tā tālāk, mēs viņus pārceļam Austrumēropas uz Krievijas impērijas kontekstu, un tad, protams, ka šie varoņi nedaudz transformējas. Šerifs te nav tas, kas ir šerifs mežonīgajos rietumos un tā Kur tālāk. Kur filmējāt? Tārkārtīgi skaisti vizuāli. Jā, filma ir tik tiešām estētiski īpaši nostrādāt mākslinieks Jurģis Krāsons, operators Aleksandrs Grebņevs, bet, protams, arī dabas skati. Mēs filmējām trīs valstīs, protams, Latvijā, bet ir arī epizodes, kas ir filmēts Itālijas Alpos.
kur mēs filmējam Austro-Ungārijas ainas prologam, un arī Zviedrijā mums ir dažas epizodes filmētas. Šeit mēs arī redzam tērpus, kuri, kā jau runājām, varbūt uz Latvijas 19. Gadsimta vēsturisko precizitāti nebūtu nepretendēt, tas arī nebūtu vajadzīgs, bet tajā pašā laikā tiešām filmas estētiskajam noformējumam tur daudz tā resursa aizgāja. Jā, nu, protams, ka ievērojama daļa filmas budžeta aiziet tieši tam, lai mēs radītu ticamu, dzīvu ekrānu pasauli, bagātīgu ekrānu pasauli. Protams, vesternam tā priekšrocība ir tad, ka tur ir daudz dabas. Līdz ar to tā strādā jau pati par sevi, bet muižas, interjēri, arī kostīmi, viss tas, protams, savā ziņā atšķirībā no, piemēram, filmām, kas aplūko 20. Gadsimtu, ja, tur ir vieglāk strādāt, jo ir vairāk pieejamas, nu, reāls vidas, kurās tu vari ieiet un kaut ko filmēt uzreiz. Bet, ja mēs runājam par 19. Gadsimtu, tur ir pamatīgi jāpastrādā, lai radītu ticamu ekrānu pasauli. Kas par filmēšanas laukumā? Tagad mēs redzam kadrā spriedze un dinamika ir gana spēcīga, sevišķi tas ir saspiests vēl tādā intensīvā materiālā, kā šis kaceklītis vai trēlers. Kā bija strādājot kadrā? Režisors bija cik prasīgs? Strādājot ir gluži pretēji. Tas viss ir lēnām, ilgi, augsti un velkoši un miegaini. Un, nu, vienīgi režisors, jā, dod. Kā viesulis pa vidu. Staigā pa laukumu, jā, un rājas uz visiem. Augsti, mokoši un ilgi, un beigās pavisam pretējis uz ekrānu. Būs interesanti, noteikti, būs interesanti. Kur vedīs ceļš? Pēdējais jautājums. Filma tā saucas, jā, bet kur vedīs filmas ceļš? Kā jums šķiet, tas būs tāds? Tu starp citu ieliki filmā to manu frāzi, kur es dēlam saku, kur vedīs ceļš. Es neesmu redzējis filmu. Nē, es neieliku. Bet tuvākajā laikā tad ceļš. Ne tikai tu plamājis, vai ne? Jā, tas pacietības. bet vienmēr sakot, ir tā, ka kur vedīs ceļš. Nu, filmas kontekstā noteikti, ka uz kinoteātriem, sākot jau no šī vakara, mums pirmizrāde, bet no rītdienas jau kinoteātros visā Latvijā. Pēc tam filmu rādīs arī Ņujorkā, Baltijas Ņujorkas filmu festivālā novembra sākumā, un tad tālāk jau redzēsim. Paldies, ka jūs šī rīta ceļš. Jā, lai daudz skatītāji, paldies, ka jūs šī rīta ceļš atved pie mums. Rīt paldies man, jums. Paldies. Jau pirmsrādi. Lūk tā par filmu. Nu jā, tur Wild East, mežonīgie rietumi, kur vedīs ceļš, arī sarunājāmies ar Matīvu Skažu un Kasparu.